Krāpšanās sporta totalizatoros ir problēma, kurai pasaulē pievērš arvien vairāk uzmanības. Arī Latvijā par to ierosināt vairāk kriminālu procesi. Tomēr notiesāts futbola vai basketbola spēļu rezultātu sarunātājs vēl nav, un pašreizējie likumi arī nevieš lielas cerības, ka tuvākajā nākotnē tas varētu notikt. Tādēļ Saeimā šodien tika lemts par jaunu likuma pantu ieviešanu, kas likumsargiem beidzot atraisīt rokas cīņā ar negodīgiem sportistiem. Turpinā Agars Lazdiņš. Šī gada pavasarī Latvijas basketbola savienība uz mūžu diskvalificēja 22 gadus veco basketbolistu Artūru Suhānovu. Savienības rīcībā bija nonākusi saraksta, kurā viņš citiem spēlētājiem bija piedāvājis ietekmēt spēles un pat draudējis. Par to savienība vērsās arī policijā, bet likumsargi atteicās ierosināt kriminālu lietu. Tā vietā, lai vainotu izmeklētājus neizdarībā, vairākas Latvijas sporta federācijas tagad sākušas lobēt jauna likuma panta izstrādi, kas atvieglot līdzīgu krāpnieku notiesāšanu. Šī brīža likumdošana, tad pants, zem kura mēģina, jeb ar kuru mēģina kvalificēt šīs darbības, tātad krāpšana ir nepilnīgs. Tas neaptver visu šīs darbības un līdz ar to rada problēmas gan policijai, gan prokuratūrai šo lietu izmeklēšanā. Tam, ka pašreizējie likumi ir nepilnīgi, piekrīt arī paši izmeklētāji. Ekonomikas policijas priekšnieks Gatis Gudermans arī norādījis pavisam nesenu konkrētu piemēru no kaimiņu valsts Igaunijas prakses. Ar lielu troksni pieķertie un diskvalificētie futbola spēļu sarunātāji tur no atbildības likuma priekšā nu pat kā izbēguši. Pirmās instances tiesa vienlaicīgi atzīstot faktu, kad spēļu sarunāšana bijusi, nevarēja saukt pie krimināla atbildības pēc konkrēta panta, krāpšanas, jo šis pants neatbilst, šī panta definīcija neatbilst tām darbībām, kas ir veiktas praksē. Tādēļ Futbola federācija jau izstrādājusi konkrētu likuma izmaiņu priekšlikumu. Tas paredz krimināla likumā iestrādāt jaunu pantu, kas attiektos tieši uz krāpšanos sporta spēlēs. Konceptuāli izmaiņas šodien atbalstīja arī Saeimas deputāti. Lielai daļai jau puiši, kas sporto, nu, viņi ir godīgi, viņi cīnās, bet viņiem tiek teikts, bet paskaties, tas jau to dara. 3 gadus, un nav nekas, un veidojās nesodāmības sajūta. Un ja nav šāda panta, šī nesodāmības sajūta Latvijas sportā, sporta spēlēs plaukst. Tomēr pret likuma izmaiņām joprojām iebilst Tieslietu ministrija, kura uzstāja, Latvijas likumi jau šobrīd ļoti efektīvi ļauj izmeklēt un sodīt krāpšanos sporta spēlēs. Vai nesot meklējama drīzāk šādu noziegumu izmeklētāju negribēšanā vai nemācēšanā? Varbūt, ka tur ir arī kukuļdošana, komerciālā uzpirkšana, varbūt tur ir vēl daudzi citi pantu sastāvi, kas šobrīd jau ir krimināla likumā, un katrs no viņiem šobrīd ir novērtēts ar dažādiem sodiem, un ja mēs izveidojam vienu atsevišķu pantu, tad par visām šīm darbībām būs viens sods, un vai viņš būs lielāks, mazāks, iespējams, ka būs izdarīts kaut kāds darbības, kas šobrīd var tikt kvalificēts un sodīts ar bargāku sodu, tad būs tas pants pēc jaunāk, pēc kur jāsod, un tur būs mazāks atbildības līmenis. Par spīti ministrijas iebildumiem izmaiņu projekts tika nodots Saeimas krimināla tiesību apakškomisijai, kura to varētu precizēt un iestrādāt likumā. Iespējams, ka tas varētu notikt vēl pirms Saeimas vēlēšanām. Aigars Lazdiņš, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.